No agra rīta līdz vēlam vakaram otrdien Beļģijas pilsētā Zoldarā tika aizvadītas 2015. Gada pasaules čempionāta sacensības BMX riteņbraukšanā bērniem un jauniešiem līdz 14 gadiem. Sacensībās pulcējās vairāk kā 3000 labākie BMX braucēji no visas pasaules. Jāpiebilst, ka Zoldara, kur norisinājās šis pasaules čempionāts, ir viens no Eiropas lielākajiem BMX centriem, un ik gadu šajā trasē tiek rīkotas arī Eiropas līmeņa sacensības. Atšķirībā no iepriekšējiem gadiem, kad pasaules čempionāts notika slēgtajās trasēs, šogad tas norisinājās atklātajā āra trasē. No Ventspils sportistiem lielo finālu un sesto vietu pasaules čempionātā izcīnīja BMX Ventspils sportiste Luīze Pomere.